Labdien, mīļie, esiet sveicināti! Nu, ko no šīs dienas katru dienu no rīta tiks publicēts viens īs video, gan dienas tarotkārtas pirmajā video, un šis ir otrais video – vēstījums no eņģeļiem. Manuprāt, šis video formāts ir pat visērtākais, un tā video ilgums būs 3 līdz 5 minūtes, neilgāk, tie būs īsi vēstījumi, bet viņi palīdzēs produktīvi, superīgi sagatavoties dienai, ja, ņemt vērā kaut kādu svarīgu padomu, par ko jāpadomā, kaut kādu rekomendāciju un tā tālāk. Nu, aiziet, skatāmies. Tātad vēstījums no eņģeļiem uz 6. septembri. Uz 6. septembri. Un starp citu, ja jums patīk šī rubrika, jums patīk šī ideja, ka katru dienu būs šādi video, lūdzu, spiediet like un obligāti parakstieties, ja, uz YouTube kanālu, lai nepalaist garām ikdienas video. Lūk, nu ko, skatamies, vēstījums no eņģeļiem, 6. septembris, kas mums šodien ir jāzina. Un šodien paskatieties, mums ir atnācis iepriekšējo dzīvju eņģelis. Wow, cik interesanti, paskatieties. Tātad redziet, kā jau jūs noteikti zinat, mūsu dvēsele nemirstīga. Ja? Tāpēc, kad nu, mēs esam enerģija, un enerģija viņa ir nemirstīga. Jā, fiziskais ķermenis mirst, ja? Jo tas ir no materiālās pasaules. Un redziet, tā kā mūsu dvēsele ir nemirstīga, eņģeļi šobrīd norāda uz to, ka mūsu viedums, mūsu gudrība, viņa nav tāpat vien, viņa ir lielā mērā saistīta jau ar to, ko mēs jau esam piedzīvojuši kādā no iepriekšējām dzīvēm. Jā, tāpēc redziet, šeit parādās, jā, kur cilvēks ir bijis, ko viņš ir redzējis, kāds pat ir dzīvojis senā Ēģiptes civilizācijā un tā tālāk. Tāpēc, ziniet, tas ir ļoti interesants ar citu. Padomājiet šobrīd. Kādas tautas un kultūras jums visvairāk patīk? Kāda tautu mūzika jums patīk? Piemēram, man patīk ļoti arābu mūzika. Man patīk arī dažreiz paklausīties šo tem instrumentālo ēģiptiešu seno mūziku. Jā, arī piramīdas man abur. Un patiešām man uz to ir ļoti spēcīgi interese. Un katram no mums ir kaut kāda interese. Un ziniet, tas nav tāpat vien. Tas nozīmē, ka jūsu dvēselē jau tur ir bijusi. Viņa to jau zina. Jā, tas ir viņai kaut kas ļoti dvēselē tūs. Padomājiet šodien par to, kas jūs tiešām ļoti šajā dzīvē vilin. Un jūs sapratīsiet, kur, kādā valstī vai kādā civilizācijā jūs pat esat dzīvojuši. Ja? Nu, interesanti šīs dienas kārts, ja? Iepriekšējo dzīvju eņģelis. Nu, un es kāpēc, redziet, šis eņģelis uzskata, mēs piesaucam tikai gaismas eņģeļus, ja? Gaismas mīlestības eņģeļus. Tas nozīmē, ka šī kaut kāda svarīga situācija, kas šobrīd notiek jūsu dzīvē, patiešām kaut kādā veidā ir saistīta ar jūsu iepriekšējām dzīvēm. Jā, varbūt kādreiz iepriekšējās dzīvēs jūs nevarējāt atrisināt kaut kādu problēmu vai situāciju. Un lūk, un šobrīd jūs ar šo situāciju varbūt cīnaties savā dzīvē. Bet tā jau ir tā situācija, kur jums bija jāatrisina, jā, jau, teiksim tā, jūs viņu neatrisinājāt iepriekšējā dzīvē, bet jums viņu ir jāatrisina šajā dzīvē. Ja, lai jūs esat tikuši galā ar šo pārbaudījumu, ar šo mācību stundu, jo mēs patiešām nu, nākam uz šo zemi lielā mērā, lai mācītos. Ja, lai mācītos, lai augtu, lai iepazītu sevi, lai transformētos. Tāpēc, lūk, mīļie, tāda ir šīs dienas kārts, rītdien būs nākamais eņģeļu vēstījums. Ja, un tāpēc tiekamies, un jā, es ceru, ka jums patīk šī rubrika. Komentējiet, spiediet laikus un tiekamies rīt. Es jūs apskauju. Atā!